Re! Viss ēters ir te! Durbes pilī teatralizētā uzvedumā izspēlēti vēsturiski notikumi 100 gadu senā pagātnē. Ar muzeja darbinieku un pasākuma apmeklētāju līdzdalību pilī atkal tika izveidota Baltijas landesfēra lazarete un rekonstruēta vienīgā fotogrāfija, kas par to liecina. Turpina Zemgales TV. Cīņas starp landesvēru karavīriem un lielniekiem 1919. Gadā tukumā aizsākās janvārī. Jūnijā ar landesvēru komandieru Pavēlu Durbes pilī tika izveidota lazarete ievainotiem karavīriem, kuru pēc galvenā ārsta rīkojumiem iekārtoja brīvprātīgā virsmās Elizabete von Hiršheida, jeb Līzī. Lazarete šeit atradās no jūnija mēneša līdz pat 4. Septembrim, pēc tam to pārvietojas Krustpils pili, vienkārši tuvāk Kaujas rajonam. Šajā te lazaretē mēs īsti nezinām, cik tieši ievainoti ir gulējuši, bet mēs zinām, ka šajā te pavasarī un vasarā pavisam ir krituši vai miruši no ievainojumiem 56 cilvēki. Tas ir gan daudz. Pasākumā Durbes pilī pirms 100 gadiem simboliski pagriežot laika ratu par gadsimtu atpakaļ, pils zāle atkal kļuva par lazareti. Ārsta žēlsirdīgo māsu, brīvprātīgo un ievainoto karavīru lomās iejutās gan Durbes pils muzeja darbinieki, gan pasākuma apmeklētāji. Esam Elmārs Reinfelds un arī labās rokas lūzums. Ko tad tā gadījās? Karu laukā. Es jau esmu arī ļoti interesējusi par vēsturi. Vēsturisko notikumu galvenā varona ir virsmās Līzī, kura Durbes pilī svinēja arī savu sadarināšanos ar brīvprātīgo vācu ārstu. Līzī tēlā iejutās pils krājuma glabātāja Līva Lielmane. Mans galvenais uzdevums ir ierīkot Durbes pilī hospitālu un palīdzēt visiem cietušajiem. Tas ir grūts vai jūsuprāt, tas ir tā, nu, tā vienkārši? Ja tas nāk no sirds, tas vienmēr ir vienkārši. Kāda nozīme ir šai rekonstrukcijai šodien? Nu, lai parādītu to vēsturi, kāds ir bijis, jo to, man liekas, ir aizmirsuši. Mēs fotogrāfijā bijām atraduši to, ka te bija lazarete, ja, ka te tik tiešām bija pakāpeniski, mēs sākām celt to vēsturi augšā. No tā laika notikumiem saglabājusies tikai viena fotogrāfija, kas uzņemta pils terasē pie lauvas skulptūrām. 1919. Gada notikumu izspēles laikā tā vēlreiz tika uzņemta tieši tāda, kā toreiz, pirms 100 gadiem. Rudenī vēsturisko notikumu izspēle kļūs arī par vienu no muzeja pedagoģiskajām programmām skolēniem. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Zemgales reģionālā televīzija.